Cienījamie skatītāji, turpinām raidījumu attīstības kods. Vasara ir laiks, kad īpaši nozīmi jāpievērš bērniem, viņu attīstībai, drošībai un izaugsmei. Tāpēc jau 5. Gadu pēc kārtas Latvijas dabas bagātākajās un skaistākajās vietās 11 nevalstiskās organizācijas pulcē bērnus no Latvijas un diasporām uz vasaras nometnēm, kurās bērni varēs satikt jaunus draugus un labāk iepazīt savu tēvzemi. Nometņu tematika un programma katru gadu atšķiras, tomēr galvenais uzdevums paliek nemainīgs – radošā, jautrā un aktīvā atmosfērā stiprināt diasporas bērnu saikni ar Latviju. Šajā sižetā paviesosimies divās no 11 nometnēm un ļausim pašiem bērniem iejusties žurnālistu lomā un nointervēt gan pasniedzējus, gan savus vienaudžus par nometnes aktivitātēm. Vispirms paviesosimies nometnē ar nosaukumu Satikšanās tēvu zemē 2016. Cik daudz bērni un no kurienes ir tie bērni? Šogad mums ir tā sagadījies, kad ir satikušies bērni no 11 valstīm. Amerikas Savienotās valsts, Kanāda, Spānija, Vācija, Norvēģija, Beļģija, Anglija, Īrija, palīdz man, Krievija, Igaunija, 10 valstis un Latvija. Nometne satikšanās tēvu zemē 2016 notika Limbažu novada Lādezera pamatskolā no 22. Līdz 29. Jūlijam. Šajā nometnē piedalījās 25 diasporas bērni kopā ar 20 Latvijas bērniem. Nometnes laikā bērni tuvāk iepazinās ar latviešu folkloras pamatvērtībām, Latvijas dabas un kultūra vēstures nozīmīgākajām vērtībām un tradīcijām. Es dzimu Norvēģijā un mēs palikām Norvēģijā 7 gadi un 3 gadi. Un tagad mēs dzīvojam Spānijā 3 gadi. Tev te patīk? Jā, ļoti. Skaidrs. Pirmo reizi nometnē? Šitā ir pirmā reize, jā. Kā tev patīk šeit nometnē ar citaudu bērniem? Latviešiem citās valstīs. Tas ir jautri un man nav iebildumi, tāpēc, ka viņi arī saprot latviski. Un daži ir krievi, bet es māku runāt krieviski un tāpēc ar viņiem var sasināties. Man patīk visas nodarbības. Man patīk gan viola, gan rokdarbi, gan dansot, gan rotaļas un dziedāt. Kā jums liekas, nākošu gadu vajadzētu šo te nometni? Vajadzētu? Tiešām vajadzētu? Jā. Tā drusciņa vajadzētu vai tā pa īstam vajadzētu? Vajadzētu pa īstam. Raisam selfiju? Jā. Un kurš spiedīs? Ir jau labi. Tālāk dodamies uz Amatas novada Drabešu pagasta Apneru mājām, kur notika nometnē ar tematu Es, Latvijas patriots. Nometnē palīdzēja bērnos veidot un stiprināt pārliecību, ka katrs no viņiem ir Latvijas patriots, kurš vienmēr pirmā vietā liek, ko es varu dot Latvijai, nevis ko Latvija var dot man. Pateicoties Latvijas sabiedrības integrācijas fonda atbalstam, mūsu spriedīšu nometne jau piedalās šai pasākumā 4. Gadu. Un vienkārši sabiedrības integrācijas fonda, tās rūpes un atbalsts ir devuši iespēju mums daudz ko tādu izdarīt, ko agrāk mēs vienkārši nevarējām. Tā kā viņiem par to liels paldies. Pirmo reizi sabiedrības integrācijas fonds nometnes dalībniekiem bija sarūpējis tie krekliņas un krāsas, lai katrs varētu izveidot sava personīgā dizaina kreklu un paņemt to līdz uz mājām kā piemiņu no Latvijas. Kas tev šajā nometnē vislabāk patīk? Man šeit parasti patīk, kad katru gadu brauc zemes sardze un ar viņiem pildīt visas tās atrakcijas. Vai tu esi atradusi jaunas draugus un ja esi, tad vai tu ar viņiem sazinies un kontaktējies? Es pagājušajā gadu atradu tevi un es ar tevi biju pilnībā aizmirstusi, bet tad mēs atkal satikāmies šogad. Ārzemēs dzīvojošie bērni būs ieguvuši labu izglītību, varbūt kaut daļa no viņiem atgriežās Latvijā un dod savu piedesumu mūsu valsts stiprināšanā, bagātināšanā.